Es esmu priecīga pieteikt nākošo speakeri. Viņa ir nereāli harizmātiska, ļoti skaista, ar fantastisku enerģiju apveltīta dāma, skaistuma salonu īpašniece, uzņēmēja Indra Cinkmane. Aplausi! Labi runātāji vispārīgi bez klades un vienam rokas netrīc. Un es gribēšu klade atvērt paļā, man liekas, man rokas trīcēs, bet jūs bez kladēm un bez roku trīcēšanās esat tikuši galā. Es gribēšu vēl to bilžu to... Nezinu, kā es to visu te izdarīšu, bet labi, mēģināšu. Jā. Kāpēc ar šādu bildīti es sāku, jo Korai kluba sektā es iestājos ziemā, un tāpēc ir šī ziemas bildīte. Ļoti laba sekta, es esmu bijusi vairākās sektās, un šī man ļoti patīk. Bija minējis, ka es esmu uzņēmēja. Uzņēmēja, jā, es esmu, nu jau kādus 13 gadus, esmu 4 salonu īpašniece kopā ar vīru, mēs esam abi divi jau lieliski vadām, viņš ir super palīgs man. Mums ir vēl veidojama laboratorija, gribam sākt arī ražot krēmu, un esam jau sākuši to ražot, bet gribam lielākos apmēros to izdarīt. Un vēl brīvajā laikā es esmu zoodārzā, es tur strādāju, tas ir mans brīvā laika pavadīšanas laiks, man ļoti patīk zvēri, tā kā vēl valējos pa turieni. Nu, lūk, bet kā tad sākās mans stāsts Korai klubā un kāpēc esmu šodien šeit, tas sākās, manas alergijas sākās ļoti, ļoti sen, tās sākās 13 gados. Es tā šodien domāju, es domāju, kāpēc man viņas sākās. Es domāju, ka man vecāki izšķīrās un man bija diezgan liels stress. Es domāju, ka man apstājās vispār viss aizkuņa dziedars un es kā mazs bērns ļoti to pārdzīvoju un tad arī sākās šīs te pumpas. Es visu sākumā viņas norakstīju to, ka tās ir tīņa pumpas un ka nu, tā ir jaunībā, ja, un ir pumpas. Nu, bet pienāca arī tie 16-18, ka jau gribējās, nu, pienācis puišu vecums. Es sapratu, ka viņas nepāriet. Es ļoti daudz arī no tā cietu. Mani pat izmetu no darbā ar pumpām. Viņas bija tiešām auguņi. Es nevarēju nekad uzvilkt nekādu skaistu kleitu. Ar rociņām, jo arī visu muguru vēl šobrīd ir ar rētām. Arī mana seja nav ideāli taisna, bet tas nekas. Man ir 40 gadi. 40 gadus es ar to mocījos. Tagad nākošos 40 gadus staigāšu tikai apspīlētās kleitās. Un es būšu nākošos 40, nu, nenormāli skaista, ja? Cik daudz cieti, tad tagad tiem nākošiem 40 es atriepšos. Jā, nu tiešām tas bija traki, nu tāds tas laiks, atrodas puiši, bet draudzenēm teica, nu, ka smuk meitene, bet tikai tās pumpas viņai ļoti daudz ir, nu tiešām te bija strutēni, es nezināju, kāda es piecaušos, es nezināju, no kā tas ir, kāpēc tas ir, es izdēju ļoti mega daudz antibiotikas, es arī vidu vairāk, ja? Gaisma, ja? Nu, lūk, un tad es vispār biju skaista meitene tikai tām pumpām. Un tad man puiši teica, nu, tev jāiet uz Miss Latvijas konkursu. Nu, es aizgāju uz to Miss Latvijas konkursu, un mani paņēma tajā atlasē. Bet pumps visu laiku man bija. Tad es varētu teikt neko nēdu, jo tad man tās pumps nebija. Un tad es dzēju ļoti smagas antibiotikas, kas izkaltēja arī visu seju, kur stāvoklī nedod, jo es tur varēju, nevajadzēja palikt. Un antibiotikas es dzēju visu laiku. Un, nu, tas arī rezultāts bija, tas tam, protams, nenormāli būtās vēders, nu, šitāds vēders man varētu teikt nav bijis, viņš visu laiku man ir bijis kā grūtniecē, un vispār visu laiku ir tāds piedūkums, es nevaru ieskatīties tajā kladē, bet, nu, labi, es runāšu no galas, smuki punktiņi sarakstīt, es nezinu, bet kur bildes jārāk. Es tev varu paņemt to kladē. Es baidos. Es zaudēšu visu savu spēku, enerģiju no tās klāpes. Es pamēģināšu tās bildes paši, kas tur ir.
Šitam vēl izskatās tā skaista, bet tad viņa visu tā sēja bija tāda pietūkusi, sarkana. Viņa neizskatījās labi. Uz kuru pusi viņš ņem? No kuras? Arī no acīm nāca man visu laiku, ja es kaut ko iet nepreiz, tad visu laiku nāca no acīm, man nepārstrādājās. Man nebija nekas varēja iest to produktu, piemēram, ogas, viņas otru galu iznāca tieši tādā pašā lielumā un tikpat lielas un tikpat skaistas atpakaļ. Tātad man nebija ne fermenta, es visu laiku staigāju piepūtušo svētru, es nezināju vispār, ko es varu ēst. Man bija alerģija no visa, no banāna, no griķiem, no rīziem. No olām mega alerģija, tātad olas vispār latvieši ēd tikai olas, jā. Ja tev ir ola alerģija, un tu sāc meklēt, visur ir ola. Es nezinu, visur ir ola, pat desās ir ola, gaļā ir ola, un pat apžāvēto desiņu ir kaut kāds, piec un olas ir latviešiem, divas lietas, kas ir. Es varēju ēst ļoti maz. Un es sapratu, ka es aizbraucu ceļojumos, un tad es vēl nezināju, ka no tām olām ir alerģijas, un parasti brokstīs ir visur olas. Es aizrodu tajā ceļojumā un visu laiku tikai dzēju Ibumetīnu, un es domāju, es atbraukšu uz Latviju, es momentā iešu ārstēties, jo es vienkārši vairs tā nevaru dzīvot, jo, tu neesi vairs, tā kā cilvēks, tev visu laiku ir slikta duša, tev ir piepūties svēters, tev ir caurē, un man pat mati sāk izkrist, un es domāju, īsti ilgi vairs nebija jākārt, lai man, būtu vēzis, es domāju, es biju norakstīta noteikti kaut kādam vēzim, jo, kas noteikti, ka tu var gadījumi piepūties svēders, ja? Tu esi paredzēts, nāvē. Kas tur? Šīs video ir? Viņu var palaist? Vēlreiz. Tādien, šodien man jāuzstājās reāli ir. Pasties, kā tu man feids vispār. Kaut kādi reāli. Reakšanas noticis manam veisam ir piepams arī. Cerams, ka līdz vakaram atties, jo sešos man ir jāiet laivā. Trakums vispār. Trakums vispār. Tas video ir žāda. Īstenībā tie labākie skati nav manā dzīvē nofilmēti, tie skati ir parasti naktīgs, ja, ka tu esi visam nātreni, ka tu svīsti, ka tu neesi gulējusi ilgāku laiku, ja, ka tev ir viss sameties nātrenē. Tas ir nātrenē, tā kā tu būtu izgājis kliks caur nātrenē, un tu vienkārši nezini, ko darīt. Un tev ir visu laiku tu svīsti, palagi ir slapi. Tas nav tāda vienas dienas cīņa, tas ir no 13 gadiem cīņa. Es ļoti daudz ko arī gāju pie daktariem, bet es saprotu, ka daktari man nevar palīdzēt. Man ticība nebija daktariem arī jau ļoti sen, ja. Un, bet es pēc tā ceļojumu, kad atbrauc, es sapratu visu, es eju uz slimnīcā būdos, un lai man visu izmeklē, un es sāku to izmeklēšanas ceļu, tu paldies Dievam, es uzmāju par tām alerģijām, man palika bišķiņa labāk, jūs ziniet, ko es ļoti daudz sāku ēst, ļoti daudz cukuru sāku ēst, jo aizliek tie produkti, un tad es sapratu, ka es varu to aizvietot ar cukuriņu, ar popkorviņiem, ar kaut kādu čipsīti, no kartupeļiem man nebija alerģija, un tad to savukārt tā uzpūties neveselīgi, tā kā pumpas nebija kādu brīdi, ja? Man liekas, ka man tur ir viena, tas ir vēders, es nezinu, vai jūs saprotat, bet visu laiku no šīs te vietas, es pat nevaru šodien tā izpūst to vēderu, bet viss no šajienas iznāk, ja? Tā kā visu laiku rūdniecēm, un daži tiešām arī kādreiz jautāja, vai es esmu stāvoklī. Šādi te es izskatījos pēc tā cukuriņa, ja? Tā kā pumpas nebija vairs tāda, tā sarkanā seja, viņa, protams, bija, bet tāda pietūkusi, nepareizi, tāda galīgi rastnes nebija, bet tāds nepareizi uztūcis, ja? Un tu dari vienalga ko un vienalga kā. Un tad es sapratu, nē, vēl kaut kas jādara ir. Un tad es sameklēju ļoti foršu tādu Inete Tirsa. Man ļoti patika, kā viņa izskatās savos, nezinu, man liekas, pie 60 gadiem viņa ir. Viņa kolosāli izskatās, man liekas, viņa ir 56, un es domāju, viņa man tur visu laiku pa to internetu metās ārā, es domāju, Aiziešu pie viņas, bet es domāju, ka viņi vēpnoši tas te vegāns, ja, kurš neko nēd, un nēd tikai tos dārziņus. Tie dārziņi arī īpaši man nesašķirās un neiziet cauri visu tā kā taisnajā. Un es viņu sarakstījos un teicu, ka tev var palīdzēt. Viņa ļoti daudz man uztaisīja analīze par kaut kādiem 200-300 eiro. Tā veselība bija galīgā čupā. Viņa teica, šūnā iet jau visu cukurs, mainās visa ģenētika jau mainās. Tātad kā tur ir ziepes un kas ir tu nodod, ja tā veselība bija briesmīga, tas, ko viņa pastāstīja.
Es uzsētos uz ļoti smagas diētas, nu, tur bija tikai gaļa, dažādos veidos ar taukiem, divreiz dienā, cukuru vispār nedrīkstēja lietot, jo man bija cukura rezistence, tā tad, nu, tāds jau apādīja jau bija tāds, miegs bija tā, ka tu pat gultā, un tā kā starp dzīvumu mirušiem, tā kā, ka tev tā cukura rezistence ir, tā kā tu pēc īsti nesaproti, jā, tā kā, nu, bet ļoti labi palīdzēja tā diēta, cukurs tiešām ir inde, totāli inde, cukurs mūs visus padara vecus, nesmukus, tāpēc arī inede ir izskatās tik lieliski, cukuru viņa neēda vispār, viņas augums ir lielisks, nu, super augums, viņa ir vienkārši, nu, bomba, bet es apmēram kāds divus mēnešus nodzīvoju tikai pēc tā cukura, tas ir ļoti grūti, man bija tādas lomas no cukura, tas ir, es esmu, savā dzīvē arī lietojas narkotikas un alkoholu un pīpējas un visu kaut ko darījusi, tad lielākās lomkas ir no cukura, ja? Cukurs ir baigā lomka. Nu, ir tā, ka slikta duša, temperatūra ir, principā, cukurs cilvēkam ir lielākā narkotika. Es izskatījos baigi labi, kad ēdu to gaļu un tiešām bija foršas sajūtas, arī bija bišķi tīvāk nekā šobrīd. Šobrīd ir man arī bišķi cukura atkarība vēl aizvien. Jo es beidzot varu ēst visu kaut ko, es varu ēst arī picu, varu ēst saldējumu un labi justies ar nu, ko mēs te visu lietojam, jā. Tad es sapratu, kā ar produktiem var to visu neintralizēt un kas ir jādara, bet jā, nu, es sapratu, pēc tās gaļas man daudz cilvēks var teikt, izties labi vienā brīdī, bet tad pēc kāda laika, kad es sēdēju tās gaļas diētas, es teicu, es tādu palēku sāku izstīties un nav tā kā tā dzīvība manī. Un es arī jūtu, ka man mēnešu reiz sāk liecināja par to, ka viņas ir pa diviem, trījiem mēnešiem atkal ļoti sāk svīst. Un atkal tā kā bišķi tā nātrena sāk parādīties, tā kā sākumā bija labi, bet es sapratu, nē, nu vēl nav labi. Nu jā, nu šobrīd tad 8 mēneši, kā es teicu, ziemā es sāku šo te projektu. Es īstenībā biju dzirdējis par Korea klubu, jau bija arī redzējis kādas vinetes video, jau biju ieinteresējusies, bet zin, kā sākumā jau vajag to ticību iesēt, un kamēr viņi izaug, un kamēr tu notic, vai tu tiešām pāris kaut kādi ripulīši tev var palīdzēt, ja? Un vajadzēja tādu lēnu noticēt tam, vajadzēja noticēt tam Korea klubam. Klausījos vinetu, tad bija pazīstama arī Indra, un lēnām sāk pieņemt šo te domu, un Ziemassvētkos vai ātrāk es pieņēmu lēmumu, kad es nodošos Korea klubam, kādu mietu simts, vienalga, cik vajadzēs, tērēšu, pirkšu un sapratu to, ka arī pirms tam es biju pasūtījis, ko Inete teica, biju pasūtījis visās uzturu bagātinātājs par 800 eiro, es Inetei maksāju par vienu lekciju vismaz 60 eiro, viņas bija jāņem vismaz vienu vai divas nedēļā, es biju pieradusi pie naudas, nu, izdošanas par savu veselību, es sapratu, ja tu gribi būt vesels, par to ir jāmaksā. Es arī šobrīd, ja kādu konsultēju, es saku, bez 120 eiro mēnesī, nu, nav ko te iesākt īsti. Nu, ja tu nevari tam atdot, cik tu mašīnā jādod, cik tu vēl kaķis suns tev mājās, tu viņam atdod 50, ja, cik tu sev atdod, ja, smiltiņas tu viņam nopērc, kaķi barību tu neaizmirsti viņam nopirkt par eiro 20, ja, aiz tev tu neesi neko gatavs mašīnu, pa 10 nomasgātas, tad vēl kafi ieliet pa 5-7 eiro, kā tu ieeji, ja, bet savā veselībā tu negribi neko ieguldīt. 120 ir minimums vispār, ja, ko vajag dāt ieguldīt un iesākt. Un tas ir minimums vispār, jā. Ja. Un, jā, bet es pasūtīju no Amerikas tos uzturu bagātinātājs, ko ieteica Ineta. Man daudz nedarēja vispār, nu daudziem man uzmetās alertīvā, un daudziem vēl šobrīd man stāv mājās. Un, jā, nu tā. Vispār, manam vīnam vajadzētu izsniegt uz lielāko nedēļu. Viņš ir redzējis visu tās naktis, viņš ir redzējis man uz dīvānu. Uz dīvānu man redzējis tad, kad es esmu nekāda, viņš ir redzējis mani briesmīgā skatā, kad es raudu. Viņš ir bildējis, mēs esam gājuši pie daktariem. Jā, nu zin, izskatās pilnīgi savādāk. Parādīšu jums vienu pašu video, ka tiešām, ka tu redzi kalnus, ka tu redzi lietas savādāk. Izskatās savādāk. Mans vīrs ik pa laikam prasa, vai tu neesi nogurusi? Mēs braucam mašīnā, viņš saka, tu labi jūties. Jo visu laiku bija tā sajūta, ka viss esmu nogurusi, visu laiku nāca miegs.
Nu, jā. Tā ir forša sajūta, ka tu esi vesels. Mēs jums visiem novēlu būt veseliem. Tas ir pats svarīgākais īstenībā. Būt veseliem, nē, bet cukuru. Es pat viņu tagad sāku lietot daudz, bet es gribētu arī tā bišķiņ šito tempu savu cukuru strīpu dabūt nost. Es cenšos dzīvot veselīgi, tāpēc arī uz zoodārzu. Ļoti vajadzīga kustība ir. Es arī uz zoodārzu, es maksāju par sporta zāli, bet man maksā katru dienu vismaz 3-4 stundas. Es daru kaut ko pie savas miesas, pie savu ķermeni, pie savu prāta. Lasu Bībeli, ticu Dievam. Viss kopā saliekoties. Ļoti daudz ir lūdzu Dievu par to, lai viņas sejas nebūtu pumps. Ja es teicu, mums pumps jau sen pie krusta karājās. Bet tik ilgs ceļš jānoiet. Un forši īstenībā. Forši man patika šis ceļš, kad es aizgāju līdz tam. Un man tiešām patika šis ceļš. Un patīk, ka jūs un forši paldies tev vienet. Un ka tu neatlaidīgi eji. Un es zinu, ka tas nav viegli, kur tu esi un ko tu dari. Tas noteikti nav viegli. Tā kā, jā. Forši, paldies tev. Paldies jums.